Turpināsim it kā par Krieviju, bet runāsim arī pēc tam šeit studijā ar mūsu ekspertu, ar mūsu viesu par latviskām, par Latvijas lietām. Par ko īsti būs stāsts. Nu, Krievijā vēlēšanas, prezidenta vēlēšanas ir notikušas, tur notikuma attīstas, tur vēl nav īsti skaidrs. Un kas prezidents ir skaidrs, bet kā tur tās tie nemieru opozīcijas mītiņi, vai viņi lēnām pazudīs, vai tur būs arī pēc tam kāds konsekvences un kāda rezultāti no tā visa, to rādīs tikai laiks. Taču jau gadus četrus, trīs pavisam droši, Krievijā, ja mēs par vēlēšanām, jebkurām prezidenta vai arī parlamenta vēlēšanām runājam, ir ļoti kaut kā otrā plānā pagājis sabiedrisko saziņas līdzekļu vai plašs saziņas līdzekļu loma, masu mediju loma, kā kādreiz mēdz teikt. Jo Krievijā negrāvētos teikt, ka to nu kārkārtīgi kontrolē var. Nu, protams, tā ir ļoti liela ietekme uz tiem un darbojās pašcenzūra un sižeti, ja esat ievērojuši, ir, nu, tieksim, ja par kaut ko runāja par Medveģevu, tad nākamais sižets bija par Puķinu, lai būtu šis te līdzvars, un nekādas tādas jaunas, interesantas, kontroversālas domas tur šajos te masu saziņas līdzekļos pateikt nevarēja, tad bija problēmas viņiem, tieksim, avīzēs, ja kādā par to rakstīja, tad nāca tur finansu pārbaudas un avīzē bija grūtas dienas. Īsāk sakot, šī plaša saziņas līdzekļu loma tika samazināta līdz minimuma, kas ir pretēji demokrātiskajām sabiedrībām rietumos, kur pirms vēlēšanām masu mediji tieši ir galvenie, kas arī varbūt veido politisko domu un arī kaut kādā veidā pat nu, nosaka toni. Taču, ja nekas jau tukšā nepaliek, un ir cevišķi 21. Gadsimtā, un Krievijā pirms šīm prezidentu un arī iepriekšējiem parlamentu vēlēšanām ir vairāk un vairāk parādījās tā interesantā specifika, ka tāda brīvāka doma bija internetā. Blogeri, kā mēs tagad mēdzam teikt, vai blogosfēra, protams, ka ne visi varbūt šo vārdu zina, interneta dienas grāmata, kā to latviski mēdz teikt, respektīvi, jebkurš cilvēks, kurš uzraksta savus pārdomus par kaut ko, nopublicē tās internetā tīmeklī, un tad pārējie to var lasīt, izteikt savus komentārus, var veidoties diskusijas. Tāda virtuāla diskusija telpa paralēli tai, kas notiek klasiskajā izpratnē. Nu, lūk, interesanti tas bija, ka pirms šīm prezidenta vēlēšanām bija ļoti pieaugusi šī blogosfēras cilvēku, vai teiksim tā līderu loma Krievijas sabiedrībā, cevišķi jaunākajā sabiedrībā, un ir viens tāds ļoti ievērojams krievu blogeris, par ko mēs tuliņas arī runāsim, Aleksandrs Navaļnijs, kuram pat soli bez mazais piedošu politisku karjeru. Un tas ir visai interesants fenomens, kā no interneta vides cilvēki nosaka dienas kārtību politikā. Mēs sākumā parādīsim sižetu par to, par šiem Krievijas blogosfēras līderiem, un tad turpināsim šeit sarunu par to, vai kas līdzīgs ir arī Latvijā. Par antikorupcijas bruņinieku cēli godātais Aleksejs Navaļnijs tagad ir zīmols. Viņu nereti salīdzina ar Wikileaks tēvu Džuljanu Asanžu. Ārzemēs viņu pazīst kā Vladimira Putina kritiķi, bet Krievijā arī radikālo nacionalistisko uzskatu dēļ. Interneta blogu nišu viņš ieņēma, atmaskojot miljardiem dolāru lielus korupcijas caurumus valsts līmeņa projektos. Iesaistoties protestu kustībā, viņš pretis izcelties ar asu mēli un skaļiem saukļiem. Es pārgrauzīšu rīkli šiem lopiem, mēs to visi kopā izdarīsim. Es redzu, ka šeit ir pietiekam daudz cilvēku, vai bez kavēšanās tūliņi ieņemtu Kremli un Baltonamu. Blogeris atmaskotājs pērn izpelnījās nevien tīmekļa fanu, bet arī lielo biznesa darboņu baņķieru, investoru un akcionāru ievērību. Viņi vēlējās tuvāk iepazīties ar sadusmoto pilsētnieku viedokļa paudēju, lai saprastu, vai Navaļniju būtu vērts ņemt vērā savos nākotnes strateģiskajos plānos. Tiekoties ar 500 investīciju baņķieru, viņam tomēr neizdevās radīt skaidru priekšstatu par sevi, jo uzskati par Krievijas politiku un ekonomiku izrādījās visai juceklīgi. Tomēr Krievijas varas elite no Navaļnija baidās. To rāda uzkrītoša publikācija avīzē Viedomosti, kuru uzskata par vidusslāņa ruporu. Tā tēlo Navaļniju kā cilvēku bez principiem, kurš daudzu krievzemnieku labākas rītdienas vēlmes padarījis par personīgu biznesa avotu. Apgalvots, ka viņš piedalījies neslavas celšanas kampaņās pret lielām firmām un juridiski sekmējis apšaubāmus darījumus, arī apkalpojot uz ASV emigrējušā firmas Jukos bijušā jurista intereses. Viņš piepelnoties vēl no paša dibinātā pretkorupcijas fonda, kuram iedzīvotājs iedojuši ap 10 miljonu rubļu. Bet iepriekš Navaļnijs darbojies partijas jabloko projektos, arī nodarbojies ar valūtas kontroli biznesmeņu Čigirinsku ST grupā, iespējams palīdzot tiem apiet likumu. Avīze nepiemirsa blogera izglītošanos ASV, kā uzsvērts oranžās jauno līdru programmas ietvaros. Vārdu sakot, Viedomosti attēlo slavenāko Krievijas blogeri kā darboni, kurš veikli izmanto interneta nišu, ciniķi un demagogu. Vienā toņkārtā ārzemniekus biedējot par viņu, piebalso propagandas televīzijas kanāls Russia Today.
Lai gan Navaļnie pretrunīgi uzskati nevar būt platforma visu varas kritiķu apvienošanai, viņa piemērs iedvesmojas tūkstošiem krievu, kas izmanto internetu kā vienīgo neatkarīgas informācijas un izteikšanās avotu. Nākamreiz mēs izvadīsim Maskavas ielās miljonu cilvēku. Jā vai nē? Otrs populārākais Krievijas blogeris Ilja Varlamovs lielākoties fotografē. Pērn viņa blogam bija vairāk nekā 41 tūkstotis parakstītāju, sestā vieta šajā kategorijā Krievijas blogu kopienā Živoj žurnāl, jeb dzīvoj žurnāls. Opozīcijas politisko akciju laikā blogs šajā vietnē kļūst par populāru uzziņu un notiekošu ilustrāciju avotu. Pērn un aizpērn Varlamovs tieši saistē ievietoja fotogrāfijas no mītiņiem manēžas laukumā dusmu dienām protesta maršiem. Viņu kā mazāk spītīgu un vairāk uz mākslu noskaņotu blogeri varas iestādes iesaistīja arī projektā valdības labā. Viņu paņēma Putina lidmašīnā braucienā uz Sankt Peterburgu, iemūžināt Krievijas līdera darbu. Premjers paņēma viņu arī uz dienvidu Sahalīnu. Augustā uzaicināja fiksēt savu braucienu uz kustības naši nometni. Divu blogosfēras personību piemērs liecina, ka vismaz Krievijas politiskā vara nevar nerēķināties ar vadošajiem blogeriem un interneta spēku kopumā. Krievijā blogeris savu interneta žurnālu faktiski var izmantot kā tribīni, uzrunājot visas lielvalsts auditoriju, nu un arī tos, kas krieviski lasa citviet pasaulē simtiem miljonu cilvēku. Reāli, ikdienā te var būt desmitiem, simtiem tūkstošu blogera dienas grāmatas apmeklētāju. Viņi var uzņemt informāciju, izdarīt secinājumus un izteikties neatkarīgi no valsts varas viedokļa.